Bet jau rīt pirmais Eirovizijas dziesmu konkursa pusfināls. Un tieši tāpēc vakar Liverpūlē Svētā Džordža hallē norisinājās oficiālā Eirovizijas dziesmu konkursa atklāšanas ceremonija, kā ierasts daudz valstu pārstāvjus Tirkijas zilā paklāja kāpa krāšņos tērpos. Jā, arī mūsu pārstāvjiem grupai Sudden Lights mugrā bija tērpi ar atsaucu uz leģendāro Liverpūles grupu un atklāšanas ceremonijas turpinēja valsts tukuls. Kopumā 37 valstis kāpa uz Tirkijas zilā paklāja, lai tiktos ar medijiem un faniem, kā arī kopā atklāt Eirovizijas nedēļu. Katram māksliniekam ir savs priekšnesuma vēstījums, ko viņš grib pateikt miljoniem skatītājiem visā Eiropā. Vieni nedaudz provokatīvāk, otri ar personisko pieskaņu. Like my song, be yourself. Esi tu pats, lepojieties ar sevi pat dzīves grūtībās. Vienkārši baudiet, esiet šeit, jo šajā gadsimtā dažreiz mums ir pārāk daudz visakā. Nekad neaizmirstiet dzīvot un kaut vienkārši pastaigājoties un runājot. You know, by music we can share love and share... Ar mūziku mēs varam dalīties mīlestībā, draudzībā un mākslā. Es domāju, ka ir ļoti svarīgi to saglabāt. Mūzika var saglabāt daudz sīkumu. Bet gan 2012. Gada uzvarētāja Loreen, gan arī Somijas pārstāvis plāno atgriezt Eirovizijas konkursu uz savu valsti. Un šobrīd šiem mūziķiem ir visas izredzes to izdarīt. Pēc bookmakeru prognozēm viņi dala pirmās divas vietas. Can you imagine that I can send maybe Vai varat iedomāties, ka es varu padalīties ar kaut ko tik skaistu ar 400 miljoniem cilvēku? Tas ir apbrīnojami. Esmu ļoti pateicīga par to un esmu pateicīga šai Eirovizijas kopienai. Tas mani priecē, redzot, cik ļoti tā pieaug, jo kad 2012. Gadā es uzstājos, tā nebija tik liela kā tagad. Šī kopiena pieaug mīlestības dēļ. It's mean a lot. It's the big thing. Eirovizija man nozīmē daudz, tā ir svarīga lieta, jo pirms daudziem gadiem uzvarēja Lordi. Un tagad es domāju, ka mums arī ir šī iespēja. Man priekšnesums nozīmē brīvību. Un kad nāk kāda ēna, tie ir mani dēmoni, kas cenšas izkļūt no mana ķermeņa. Man tas nozīmē brīvību, un cilvēki var darīt to, ko vēlas. Vienkārši baudīt savu dzīvi un ballēties. Dariet labas lietas un baudiet to. Bet mūsu pašmai mūziķi grupa Sudden Lights uz paklāja kāpa ar īpašiem tērpiem, godinot leģendāro Liverpūles grupu The Beatles. Mēs šodien esam iekāpuši Liverpūles slavenākās grupas ādās. Mēs esam Beatlu, Abbey Roads albumā. Paskatā. Tieši tā. Un jūs noteikti atpazīsiet John Lennona, Ringo Starra, Paul McCartney un George Harrison tēlus mūsos. Un mums vienkārši likās ļoti, ļoti svarīgi izcelt šo te faktu, jo, nu, Beatlesiem mēs varam pateikt paldies par daudz ko. Ne tikai par skaistajām dziesmām, bet viņi ir izveidojuši, nu, būtībā to, kāda mūzikas industrija ir šobrīd. Kad visas delegācijas izgāja pa paklāju pie Svētā Džordža halles, sanākušiem skatītājiem visa vakara garumā bija sagatavota krāšņa svētku programma. Eirovizijas dziesmu konkursa apvienotajā karaliste oficiāli ir atklāts. Visas dalību valstis uz Tirkijas zilā paklāja sagaidīja Liverpūles mērs un organizatoru pārstāvi. Bet jau 9. maijā grupa Sudden Lights ar dziesmu Aijā uzstāsies pirmajā pusfinālā ar 4. Kārtas numuru. Ēvalds Dukuls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija no Liverpūles, apvienotās karalistes.